Šodien stāsts par eļļas krāsām. Eļļas krāsas kokam, metālam. Kā mēs zinām, eļļas krāsas ir pārsvarā no augstas spiestās linēļas, ja, ar ļoti smalkiem pigmentiem, minerāliem. Klāt, un tad mums sanāk eļļas laka, vai tā ir glancēta, vai zīda matēta sanāk. Galīgi matēta tur ļoti grūti dabūt. Pārsvarā vēl ko pievieno eļļas lakām, tas ir, lai būtu ļoti ciet, bet nesprēgāt viņi, nu, tie ir karnūbas sveķi, tie tādi, no tādiem kokiem sveķi, ko pieliek klāt, un tad viss kārtībā. Viens mīnus, kas ir eļļas krāsām, tas ir, viņas lēnām žūst, bet 24 stundās parasti nožūst. Jā, jo lielākā kļūda ir tas, kad parasti visi uzklāja ļoti biezi. Jā. Eļļas krāsas var uzklāt ar rullīti, laks rullīti, otu, pindzeli, vai nu arī uzsmidzinot droši, jo proti smidzināt, jā, plānā kārtā bez problēmām. Ja nu gadās kaut kas pa daudz esat uzklājuši, nu tad vienkārši noņem viņu sadali. Jā, kur nav vēl, bet plānā kārtiņā. Pārsvarā jau krāso tikai, vai tā saucamā lako divas reizes. Viņam ieskriet dziļi iekšā kokā un visi kārtībā. Bet ir jāuzmanās no koksnēm. Tas ir ozols, tropiskie koki. Nu, protams, līmētie koki, tur ir jāskatās. Tamdēļ vienmēr ņemam testu laukumiņu, testējam. Ja. Tas ir tāds, kas vēl tāds. Nu, protams, eļļas krāsas var pigmentēt, ja, visādos toņos, ja, protams, ar minerāliem pigmentiem tikai. Ja, ja tur rāda, kad ir baigās šitās linēļas ar metāliks efektiem, tas viss ir tā nav linēļa. Ja. Jo kas vēl tāds ļoti svarīgs ir, nu, pirms apstrāde, jā, tur jāskatās uz koks. Protams, ka var arī uz kaut kādām akriļu lakām un poliuretānu lakām arī var klāt, bet, nu, arī jātestē, vai nav tur mīkstinātā iekšā tajās lakās un tā tālāk, kur nedrīkst. Piemēram, nu, uz metāliem arī var klāt droši, bet kur nevar uz cinkotām daļām nekad un uz krāsēniem metāliem. Uz krāsēniem metāliem tad, nu, labāk ir apstrādāt ar speciālu saķeres grunti, jeb saķeres laku, un tad var normāli gāzt pavirsu. Plānā kārtā, vienmēr plānā kārtā, ko visi aizmirst. Jā, pēc tam brīnās, tur nežūst, jā, slikta laka un tā tālāk, jā. Viņa nav slikta, jā. Vienkārši nevajag smērēt. Ja ir kaut kāda liekuma, nu, vienkārši noņem. Un viss, kas ļoti jāuzmanās, un to raksta visi tīro linēļu izstrādātāji, ir lupatas, nekad lupatas neatstāt un pat papīrus, ja, jo pastāv pašaizdegšanās. To maz kas atcerās, to gan vajadzētu ievērot. Nu, atšķēdīt, jā, protams, atšķēdīt pirmajā kārtā ieteicams ir linēļu pārsvarā ar tīru terpentīnu. Tīrs terpentīns, es nezinu, kurā veiklā Latvijā ir. Nē, es redzēju, tas tie visas naftas terpentīni, tie nav terpentīni. Terpentīni bija agrāk Krievu laikā, viņi riktīgi pēc skuiņām, smukas, maržvar. Nu, vēl var mākslinieku veikalā nopirkt, jā, tādu pudelīti, nu, 10 eiro maksās. Jā. Nu, es pats pielietoju terpentīnus, kas ir no citrus augiem. No citrus augiem, tas ir no sulu industrijas pārpalikuma. Jā, tās ir mizes, no mizām iegūst, no, precīzāk no apelsīnu mizām iegūst skaistu terpentīnu.
un viss strādā. Kas vēl tāds? Nu, ir vēl tāds varbūtība mīnus, ja, ko parasti saka. Ir cilvēki, kuriem ir pret citrus augiem ir alerģijas, ja, vai pat pret līnēļi, ja, ka var izraisīt, nu, tur tādu alerģisku reakciju. Nu, tad lai viņi dzīvo ar tur akrilu un visiem pārējiem, ja, trakajām ar ielāku lakām, ja, kur 2 mēnešos nedabūs smaku laukā un no telpām. Kas vēl tāds? Jā, ar līnēļām var lakot jebkuras mēbeles, bērnu mēbeles, jebkuras. Iekšpusē, protams, liekas pie līnēļām klāt tie sveķi, lai būtu cietāki, vienkārši izturīgi. Par citieniem kaut kādiem un tā tālāk. Ārpusē, ārpus darbiem, piemēram, logiem, jā, tur tos papildus sveķus nekad neliek klāt. Jo līnēļi arī elpo, jāsaprot. Koks arī elpo, viņš viss grib elpot, un tas arī jāļauj. Un tas arī viss ir. Kas vēl tāds svarīgs? Laikam piemirs. Nu, bet jūs uzdodiet jautājumus, es centīšos atbildēt jums. Arī pa visiem koeficientiem, cik tur uz litru ir gaisīgās vielas, es jums to visu varēšu skaidri atbildēt.